Sveiks, Alūksnes novada jaunieti! Esmu tev sagatavojis lielisku ritmisku uzdevumu. Mēģini tikt galā ar šo. Labā roka uz labā ceļa. Roka ceļos pulksteņa rādītāja virzienā. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1. Malacis. Kreisā roka uz kreisā ceļa. Tāpat ceļo pulksteņa rādītāja virzienā. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1. Malacis. Bet tagad abas rokas uz abiem ceļiem. Labā roka uz labā ceļa, kreisā uz kreisā ceļa. Un abas reizē ceļo pulksteņrādītāja virzienā. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1. Tu to vari provēt izpildīt ātrāk. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. Malacis, tev tas izdosies.